Это идеального преступления! Daugavpils teātrī izrāde otrais šāviens ir jau piektais jaunie studējumi šajā sezonā, bet līdz nākamā gada maijam ir plānotas vēl sešas. Šeit uz skatuves izrādes tiek spēlētas trīs valodās – latviešu, krievu un latgaliešu. Mums ir tikai 16 štatu aktieru, vismazākais finansējums starp visiem teātriem, bet mēs spēlējam tik daudz pirmizrāžu gadā, kā daži citi teātri, kuriem ir gan cits finansējums, gan cita trupa pēc lieluma. Tad es domāju, ka Daugavpils teātris ir visspēcīgākais teātris Latvijā. Teātris pēdējā laikā meklē iespējas, kā pilnveidot māksliniecisko kvalitāti. Izrādes pozitīvi novērtēja skatītāji, tomēr teātra radošos speciālistus nepamet sajūta, ka viņi netiek novērtēti. Pēdējās piecas pirmizrādes nav apmeklējis neviens no teātra kritiķiem. Arī Spelmeņu nakts žūrijas darbs sarūktina. Aizvadītās sezonas jaunie studējumus teātrī apmeklē vidēji 2,5 žūrijas locekļi no 9. Braukt pie mums ir viņu pienākums, nevis laba griba, un līdz ar to mēs redzam, ka Spēlmaņu nakts žurī vai tie organizatori, kas organizē žurijas darbu, nav pietiekoši adekvāti to darbu organizējuši. Tas nozīmē, ka ir slikta darba disciplīna. Mēs esam tikpat spēcīgi, es domāju, tāpat kā visi pārējie teātri. Vienkārši ir drusciņ tāda sajūta, nepamet mūsu teātri strādājošos, ka tomēr Rīgā ir šī te Rīga, kas ir galvaspilsēta, un Daugavpils vai Liepāja vai Valmiera, tā jau perifērija, ka tomēr akcentu pārsvarā liek uz Rīgu un kā pārējos novadus drusciņ tā kā atstāja novārtā. Spēlmeņu nakts balvu pasniegšanas ceremonija ir teātra dzīves gada notikums, kura nozīme vērtējama ne tikai balvu daudzumā, bet arī vērtēšanas komisijas rezultāti ir viens no kritērijiem profesionālo teātru valsts dotāciju aprēķinam, kas ir būtisks atbalsts kultūras iestādes attīstībai. Šis kritērijs, protams, ka mums šausmīgi neapmierina, jo, ziniet, pateicoties 10 vai 12 cilvēku viedoklim, ir mūsu teātrim apdraudēta finansiālā situācija. Nu, es atvainojos mīksts sakot, tas ir murks. Bet es gribu pateikt lielu paldies kultūras ministrijai, jo viņi piegāja šai situācijai puslīdz adekvāti un papildus kaut nelielu naudu, bet mums piešķīra. Daugavpils teātra vadība atzīst, ka vislabāko novērtējumu par padarīto sniedz skatītāju atsauksmes par izrādēm. Pēdējā gada laikā apmeklētāju skaits ir palielinājies. Daugavpils teātris ir patiešām, savā ceļā uz panākumiem, jo izrādes un pirmizrādes šeit top ļoti regulāri. Tātad teātris ir dzīves organisms, viņš ļoti aktīvi strādā. Un, protams, šobrīd es nevaru nepateikt, es ļoti jūsmoju par sapni vasaras naktī, kas bija vienkārši izcils, vienkārši tik neparasti, tik skaisti, ar tik tādiem it kā vienkāršiem, bet lieliskiem, brīnumainiem skatoties līdzekļiem, ir uzburta šī noskaņa. Izstāstīt Šekspīrs latgaliski, man liekas, uzbeidzot saprotami visiem. Daugavpils teātris nākamajā nedēļā skatītājus pārsteigs ar vēl vienu muzikālo jauniestudējumu latgaliski – Zelta nauda, kur viena no galvenajām lomām spēlēs grupas Baltie lāči solists Andris Baltacis.